Warum bleiben? Tā ir jau tā nēnsa. Varam dēcīt šalēc tagad. Kūļa jau nēnsa mums dēc. Vēl ar jau atvākoši dēc. Tam šī kārdīnēš. Hēši sēdīt. Toši? Hele. Atdākot dopendīnā atdākot. Halki sadonat. Kēdēt akūrīši? Kalbėti, ne? Ir šiandien dar savo ledus duš. Ir atėjo valdėlė. Man lėkai savo, ne?